Re, viss ēters ir te! Turpmākajās minūtēs rīt panorāmā būs tā divi vienā, var teikt, gan jauns veikums mūzikā, gan arī kāda jauna sadarbība. Jauna dziesma par tevi tapus sadarbojoties dziedātāji Jānai Kristai ar reperi Eda Vārdi un ar producentu Reini Brīt. Jā, labrīt! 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 Dominiks Čermakovičs, Jānis Pols, Artūrs Cukānovs arī studijā mūziķi, pie tā nedaudz vēlāk, jā, bet sāksim noteikti ar dziesmu. Pati atnāca, jā, vai kā tas sanāk šur? Nu, dziesma, vai dziesma atnāca pati? Nu, pati jau šeit atnāca pati, bet nu, dziesma arī atnāca paši, pati. Paši ierodamies. Paši ierodamies. Jūs pat mūs neuzaicinājāt, jā, jā, mūs pieņēmāt, tas ir tās, ka mēs ieradām. Bet salikās viss organiski, tas tā kā no iekšā. Salikās organiski, viss nāca ļoti viegli. Ukulele man izdarīja vissmagāko darbu šajā dziesmā, kā noteikti var dzirdēt. Viņa man tur skan ļoti, ļoti daudz, un tas ir pamata instruments. Un tieši šis mazais instruments ir arī tas, uz kuru šī dziesma vispār tika lipināta kopā. Un salipinājām, un tad... No tāds jau... mazas ukuleles, tāda liela, liela dziesma. Dziesma. Dziesma ir par ukuleli, par tevi. Ja? No ukuleles radās dziesma par ikvienu. Īstenībā par ikvienu. Par tevi, jā, Eda Vārdi līdzdalībā tādam akcentiņam, asumiņam. Jā, jā, jā. Man likās, nu varbūt būs tāda bišķi tāda, nu pa klišejas, ka tā dziesma. Par saldu. Par saldu varbūt. Vajadzēja mazliet atjaukt. Atjaukt to lūdzu. Mēs jau Randiņu pa aizkraukli tur esam patusējuši. Tur graviņā es ir būts Randiņu. Un jau kādu laiku, un te jau bija laiks uztaisīt dziesmu kopā. Un viņa man atsūtīja dziesmu, un es sākumā domāju, tu par mani uzrakstīji dziesmu. Tāpēc mans pants arī sāks, ak, Dievs, tu uzrakstīji par mani dziesmu. Beigās rādījās, ka tas ir par kādu citu. Jā, labi sadziedājušies gan graviņās, gan noša līnijās. Jā, jā, jā. Kā ir, mēs bišķi fonā klipu redzam, tās klipa estētiski tāda ļoti vasarīga, bet tur arī žigulītes vēl dominē, tam ir kaut kāda loma, vai tas ir vienkārši kā smuks artefakts? Tas ir smuks artefakts. Vispār tiešām paldies manai draudzenei Annai Zeiliņai. Vēlreiz viņa ir jāuzteic par to, ka viņa atļāva mums to iedeva savu brīnišķīgo vietu Kalnabiķis, un arī viņas tētis tieši, kurš to žigulīti, viņš viņu lolo. Dievinam mīļo un tas, ka mums ir tā iespēja, un tagad tas ir ieņēmis tik svarīgu lomu. Manuprāt, šai dziesmai šis žigulītis kā artefakts ļoti, ļoti labi spēlē. Varbūt vajag vajagās par žiguli dziesmu, par tevi, nevis par ukulēli. To mēs arī gribam dzirdēt, jo mēs varam runāt daudz, bet dziesma runā vairāk. Nedaudz salduma, nedaudz pipariņa, muzikālais fons, lūdzu. Paldies! Let's play! Abi mazliet vēl kādu brīdi viens otram teiktu labrīt, acīm ciet. Mani vārdi tavs pieskāriens nesmējies, šī meitene par tevi dzied. Fotografijām tās paliek mūsu atmiņām, sūtītām caur sajūtām, teju telepātiski nodotām. Ir tik viegli, ka desmit dienām nepietiek. Atceries, ka šī meitene par tevi dzied. Man ar tevi ir tik daudz, vai tas ir vispār ļauts, tik daudz, cik ļauts. Man ar tevi ir tik daudz, pirms saules rietā, šī meitene par tevi dzied. Pirms saules rietā, šī meitene par tevi. Ak, Dievs, uzrakstīji man dzies, man vairāk patīk reps, bet šito gan es skaļi griežu, ko man teikt, mums džekiem reizēm nav to vārdu, bet varu satīrīt dzīvokli vai kaut ko tādu, kas gan ir banālāks par ziedu pušķi, bet tu to vienmēr novērtē, dod lielu puču. Par jūtām stulpas metaforas piedegušas vakariņas, bet tu apskan mani cieši un no stresa nav nemiņas, kamēr fonā pīkstumu detektoru. Spaļauts, tīdā,
es riedāšu, meitene, par tevi dzied. Jū! Gana jau no dinamiski bija, nemaz tik šausmīgs elda nebija. Anna Kristu Nedavārdi, paldies! Paldies, dziesmi par tevi, rīt ponderā!